Re, viss ēters ir te! Līdzšinājais biroja vadītājs Jēkabs Strāva uzvarējis konkursā korupcijas novēršanas un apkrošanas biroja priekšnieka amatam. Tālāk par viņa apstiprināšanu uz otro 5 gadu termiņu būs jālēm valdībai un saimai. Strāva norādīja, ka nekādas radikālas pārmaiņas iecelšanas gadījumā birojā neveiks. Pirmajā termiņā esot izdevies pārtraukt iekšējās nesaskaņas birojā, kā arī audzēt atklāto pārkāpumu un kriminālu procesu skaitu. Šobrīd knap strādā pie nākamo gadu stratēģijas, kurā joprojām viena no galvenajām sfērām būšot korupcijas apkarošana publisko iepirkumu jomā. Strāva arī uzsvēra, ka Krievijas karš Ukrainā liks vairāk pievērst uzmanību korupcijas novēršanai bruņotajos spēkos. Tādēļ lielvalstī kā Krievijai īstenībā nemaz tā ļoti neveicās militāri. Kāpēc? Man ir viens izskaidrojums. Milzīgi, faktiski augsts, visaptverošā korupcija, gan Krievijā kā tādā valstī, gan arī, protams, arī bruņotajos spēkos. Ja mums būs tāda korupcija kā Krievijā mūsu bruņotajos spēkos, tad mums nav nekādas cerības uz mūsu valsts aizsardzību. Un tas noteikti arī viens no aspektiem, kam knap noteikti pievērsīs uzmanību, tas ir, lai mūsu bruņotajiem spēkiem un mūsu aizsardzības nozari visa kārtībā attiecībā uz korupcijas neesamību. Konkurences uz amatu Straumam faktiski nebija, jo konkursā pieteicās tikai vēl viens pretendents, kuru atlases komisija jau sākumā izslēdza. Kā norādīja valsts kancelejas direktors Jānis Cickovskis, šim kandidātam nebija nepieciešamās izglītības un svešvalodu zināšanas.